Zimmer. Da bi se znao ništa. Toga, da li se nekako da svega? Pagādījumu Krišanāns ar mums bija Latvijas izlases otrajā spēlē. Kopā. Tā, viss ir izdarīts pa nulēm. Kopā, esam gatavi? Čalis ar ašām rokām palika mājās, Ramins. Ja nu vēl kādam izlasēja kopā piedzimis bērns, tad es vanu Hartliju. Viņš brauc uz Rīgu, tu brauc uz Ķelnu. Pagad, nebūs, bro! Mums ir sarūpēts viens uz daudz. Trīs. Kur šo iesā?